par reklāmām? Kā tad tas notiek? Pieņemsim, tas visu reizi ir atrunāts pirms tam. Vai tas ir barter veida, kad man paliek konkrēti uzreiz tās drēbes vai lietas, pieņemsim, kafijas automāts. Es mīlu kafiju, tas viņi man uzdāvina kafijas automātu. Es ieliku arī konkursu un līdz ar to viņiem bija sakotāji klāt, viņiem līdz ar to klienti klāt. Man kafijas automāts ar kafijas pupiņām, visu es priecīgi. Es storijā pateikšu, ka ir no 30 līdz 70% atlaide. Uzlikšu storijā vēl tās lietnīcas, kas man riktīgi patīk. Tas ir baltais džempers, pieņemsim, un tās somiņas abas divas ļoti patīk. Un biksis īstenībā arī forši, man viņas varbūt tās tikai ir viena izmēra par lielu. Es tā priecājos, ka man kaut kas par lielu. Tu var prasīt 10% no sava sakotāja skaita, principā. Nu, es pārsvarā prasu 350 eiro par postu. Kad izskatījās, ka saņurcīta, bet... Un tad, kas izdarīju šitā, tā, es nezinu. What? Es teicu, es nepaspēšu. A, nevar šito pēc tam pātrināt visu? Mamī, tas nenodarbojas ar Instagram. Ar ko tu nodarbojies? Kā tu naudu pelni? Tu taču no manis visu ņem pareizi aizmirs. Jā, man patīk, bet man tā kā pašai vairāk patīk filmēties, nekā filmēt kādu citu. Zini, tas stūbi teikt, tā kā vecais gada gājums, zini, kad tu esi sācis vienā veidā strādāt, un tev jāpār tev kaut kādu jauninājumu, un tu nevari pie tiem jauninājumiem tikt. Vēl ir? Tik daudz laika bija? Jā, es tev saku, ka viss pietiek. Ir, pieņemsim, lietas, ko es negribu. Tas, kas man negribas, es pasaku konkrētu summu, es pasaku lielāku summu. Tāpēc, ka lietas, ko es negribu, ja tu maksās, ok, es varu noreklamēt. Nu, kāpēc nē? 360 TV un Shortcut.